Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šorīt visā valstī rīts ir augsts, gaisa temperatūra ir no 0 līdz mīnus 6 grādiem un augstāks ir Vidzemē. Mākoņu ir maz un debesis ir lielākoties skaidrs. Arī dienas laikā mākoņu būs maz un gaiss nebūs pārāk silts, gaisa temperatūra būs no plus 2 līdz 0 grādiem un augstāks būs arī Vidzemē, tur vietām pat mīnus 1 grāds un siltāka šī diena piekrastes rajonos. Arī dienas laikā laiks lielākoties patīkams un skaidrs, bez lieliem nokrišņiem vienīgi dienas otrajā pusē Vidzemē un arī Kurzemē iespējams, ka nedaudz uzsnigs. Un šorīt arī jāņem vērā, ka ceļi ir apelidojuši, tādēļ braucam uzmanīgi. Arī galvaspilsētā šī diena aizritēs bez nokrišņiem un debesis brīžiem skaidrosies. Šobrīd gan gaisa temperatūra ir mīnus 1 grāds un dienas laikā tā nebūs siltāka par plus 1 grādu un tad jau vakar pusē atkal tā sāks slīdēt uz leju. Tālākajās dienās mākoņu daudzums ievērojami palielināsies un otra diena varētu teikt, ka būs tāda tīri nepatīkamākā diena laikapstākļu ziņā. Naktī Latvija no rietumiem sasniegs plaša nokrišņu zonu, debesis apmāksies, daudz vietas sniks un piekrastē arī līs. Var izveidoties arī neliela sniega kārtiņa un tādēļ arī otra diena tātad šie braukšanas apstākļi varētu būt ļoti nepatīkami. Gaisa temperatūra otra diena naktī mīnus 3 plus 4 grādi, siltāks būs piekrastē. Dienas laikā 0 plus 7 grādi un trešdien jau nokrišņu būs nedaudz mazāk, tomēr debesis arī lielākoties mākoņainas vien brīžiem parādīsies kāds saules stars un gaisa temperatūra naktī mīnus 2 plus 5 grādi un dienā plus 3 plus 8 grādi. Viss, kas būs uzsnidzis, trešdien jau